Jaunajā mācību gadā kopumā 635 izglītības iestādēs skolas solos sēdīsies ap 220 tūkstošiem skolēnu. Es vēl neesmu pilnīgi pamodies, bet es esmu gatavs sākt skolas gadu. Tikmēr Sesavas pamatskolā Jelgavas novadā vecāki raizējas, ka īstenojot skolu tīkla sakārtošanu, skola tiks pakļauta būtiskai reorganizācijai. Mēķis saprot ir iznīcināt lauku skolas. Tas ir sāpīgi un bēdīgi. Savukārt Kurzemes pusē Ventspilī pilsētas parki un dārzi šovasar saņēmuši vairāku skaistu ziedu audzētāju dāvinājumus. Šis ir vēl viens pienācējs Ventspils pilsētas apstādījumiem, kas ir rododendrs. Šis arī ir veltījums par godu mūsu dziesmu svētkiem. Ir 1. septembris. Labvakar, skatītāji, 9 vakarā, RTV ziņu studijā Oskars Brasliņš. Jaunais mācību gads ir sācies un, kā liecina Izglītības un zinātnes ministrijas apkopotā informācija, šajā mācību gadā skolas solos sēdīsies vairāk nekā 220 tūkstoši skolēnu. Ar kādām emocijām 1. septembris sagaidīts, viedokļus apkopoja Hanna Gaile. Šajā mācību gadā pirmajā klasē mācības sāks vairāk nekā 21 tūkstotis bērnu. Šodien pirmklasnieki iepazina savas jaunās skolas telpas un skolotājus, bet pārējie skolēni pēc vasaras brīvlaika satiks savus draugus. Uzrunātie jaunāko klašu skolēni stāsta, ka ir gatavi uzsākt jauno mācību gadu, bet gados vecākiem skolēniem tomēr gribētos vēl vasaru. Es vēl neesmu pilnīgi pamodies, bet esmu gatavs sākt skolas gadu. Es gribēju satikt draugus un nākt jau arī pirmdienā mācīties un es ilgojos pēc skolas. Skolā ir tāda sajūta, ka ir draugi un tāda mājīga sajūta. Es biju nedaudz bēdīgi, tas, ka vasara beidzās. Gribējās vēl? Es biju labi, jo šis pēdējais gads. Jā, arī es iet prom. Beidzot 9. klasa. Ilgi gaidīt. Es nevēlējos nākt uz skolu, bet es priecājos satikt visus savus draugus un skolotājus un pavadīt pēdējo gadu šajā skolā. Atšķirīgas sajūtas un pārdomas par atkal sākušos mācību gadu ir arī skolēnu vecākiem. Ir tad saviļņojums, satraukums, mums bērns jau aiziet 3. klasītē un nākošo gadu jau arī otrs bērniņš mums aizies 1. klasītē. Esam ļoti, ļoti priecīgi. Man šķiet, ka mamma skolu negaidīja vispār. Ja bērns vēl cerēja, ka ies skola varbūt satiks atkal klases biedrus, tad mamma nē. Es neesmu gatava atkal skolai. Lai arī daļa vasaras pagāja plānotās skolu tīklu reformas ēnā, skolas un to vadītāji ir gatavas jaunajam mācību gadam. Piemēram, Talus novadā Pūņu pamatskolas direktore atklāja, ka pirms jaunā mācību gada bijis uztraukums par skolu tīklu reformām Latvijā. Tomēr ir priecīgi, ka mācību gadu var iesākt tādā sastāvā, kāds tas ir bijis līdz šim. Mēs par to, ko dzirdam valstī, ko runā ministri un tā tālāk, par to mēs bijām satraukšies. Bet mēs esam priecīgi, ka mēs esam pamatskola un ka mēs varam būt visi kopā. Arī Valmieras sākuma skolas direktors Mārtiņš Vētra šodien ir pozitīvi noskaņots. Mācību gads iesācies bez nokrišņiem un atklāja, ka šogad viņa skolā ir rekordliels skolēnu skaits. Mēs esam 573 skolēni. Tā kā jā, esam ļoti priecīgi, visi enerģijas pilni, skolotāji arī priecīgi, gatavi stundām, bērni jau arī gatavi stundām, tā kā jā, priecīgi. Lai arī vairumā skola šodien valdīja priecīgs noskaņojums par atkal satikšanos, daļā skola tomēr šis mācību gads sācies arī ar pārdomām par gaidāmajām pārmaiņām skolu tīklu reformas rezultātā. Kādu skolu slēdzot vai pārveidojot par pamatskolu vai sākumskolu, bažas ir, ka lauki turpinās palikt tukšāk. Hanna Gaile, RTV, sadarbībā ar TV9 Pakalni un Vidzdaugavas televīziju. Zinību dienas noskaņās turpinot šodien mācību gada sākumu zvanu ieskandēja 563 pašvaldībām piedarošās vispārējās izglītības mācību iestādes. Tostarp arī Jelgavas novada Sesavas pamatskolā, kur mācās vismazāk skolēnu novadā. RTV uzrunātie vecāki gan raizējās, ka īstenojot Izglītības un zinātnes ministrijas iecerēto skolu tīkla sakārtošanu, Sesavas pamatskola piedzīvos būtisku reorganizāciju. Un plašāk turpina Sandra Leitāne. Zvans Jelgavas novada Sesavas pamatskolā šodien skolēnu saimē ieved 7 pirmklasnieku. Kā apliecinājumu tam, ka tagad viņi ir pilntiesīgi skolēni, bērni saņem arī pirmklasnieka diplomu. Teicam, ļoti.
Tautasnama zālē, kur notiek svinīgais 1. septembra pasākums, sanākuši arī bērnu dārza audzēkņi un daži vecāki. Šodien gan valda svētku noskaņa, bet ik viens no klātesošajiem zin gan par to, ka Sasavas pamatskolā vispārējās izglītības posmā jau ilgstoši ir mazāk par 70 skolēniem, gan par izglītības un zinātnes ministrijas plāniem sakārtot skolu tīklu. Arī to, ko tas nozīmē mazai lauku skolai, zin visi. Mēķis, saprot, ir iznīcināt lauku skolas. Tas ir sāpīgi un bēdīgi. Es domāju, ka mazām arī jāpaliekās. Izbraukāšana. Tādu mazu bērnu pavēst, tā kā pie lielajiem, tas ir. Daži RTV uzrunātie vecāki gan nemaz nepieļauj domu, ka skola ar vairāk nekā 130 gadus senu vēsturi varētu tikt pakļaut reformām. Diezgan droši īstenībā. Jūtam pārliecinātību skolā. Domājam, ka būs viss kārtībā. Čakša neuzvarēs skolu? Es domāju, ka nē. Nevajadzētu. To, ka skola neatbilst izglītības un zinātnes ministrijas publiski izskanējušajiem kritērijiem pamatskolām skolas direktori atzīst. Vidēji klasē esot 7-8 bērni, bet esot arī viena apvienotā klase, un tur neko nevarot līdzēt. Ir tā, ka pirms 9 gadiem, kad es uzsāku šeit strādāt, bija 82 skolēni. Un tad mēs centamies un vācam, nu, lai simts, un tā nāca gadu no gada, un 98 pie 98 mēs apstājāmies, un zinām lauku situācijas, un līdz ar to, nu, nevar bērni būt tik daudz, kā mums gribētos, cik ir, par to mēs priecājamies. Neraugoties uz mazo izglītojumu skaitu un līdz ar to arī uz mazajām likmēm pedagogiem, vakanču sasavā nēsot. Man ir gados jauni pedagogi, zinoši, erudīti, un tie, kas atnāk, tie prom neiet. Mums ir visi pedagogi. Atklājiet noslēpumu, kā jūs pievilniet jaunos pedagogus šeit, nu es teiktu, uz īstiem laukiem? Ar ģimenesku mīļumu. Un ja nu tomēr arī jaunajā valdībā kritērija skolu tīkla sakārtošanā nemainīsies, vismaz pirmās 4 klases gan noteikti būšot vēl ilgi, neraugoties uz to, ka tuvākās vidusskolas ir tikai nepilnu 10 km attālumā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Jaunais mācību gads arī nesis pārmaiņas vairākām izglītības iestādēm, kurās iepriekš stundas notikušas gan latviski, gan krieviski. Bet tagad 1., 4. un 7. klasēm tās notiks tikai valsts valodā. Turklāt vairākās skolās joprojām arī jārisina pedagogu trūkums. Kādu situāciju skolās Liepājā, vairāk TV Kurzeme kolēģu sižetā. Liepājas 3. vidusskolā šodien valdīja svētku sajūta, bet atsevišķi skolotāji neslēpj bažas par gaidāmajām pārmaiņām. Līdz ar jaunā mācību gada sākuma audzēkņi, kur iepriekš stundas apgūl bilingvāli, tagad to darīs tikai latviešu valodā. Skolotāji un skolēni gan noskaņot apņēmīgi. Ir sagatavots speciāls stundu sāraks uz 4. un 5. un 6. datumu adaptācijas dienām, lai bērniem būtu vieglāk pēc tam uzsākt mācību procesu latviešu valodā. Pedagoģi arī ir sagatavoti. Bija kursi, bija semināri. Kad ir pārmaiņas, tad vienmēr grūti. Neskatoties uz to, vai to, tā ir latviešu valoda, vai tā ir kaut kāds jauns mācību standarts. Materiāli mums ir, grāmatas mums ir, paliklīdzekļi mums arī ir. Skolotāji gatavi, cik gatavi skolēni, nu to mēs uzzināsim jau procesa, bet es esmu pārliecināta, ka ar laiku mūsu skolēni ar visu tiks gala. Latviešu valodu es gandrīz visu saprotu. Mums pagājušajā gada bija bilingvāli, visas grāmatas ir latviešu valoda, visas skolotājas runāja bilingvāli arī. Ja es kaut ko nesaprotu, es prasīju skolotāju. Šo skolu atstāja vairāki pedagogi, kur nespēja nokārtot valsts valodas eksāmenu, taču īspirms jaunā mācību gada sākuma visas vakances izdevies aizpildīt. Mans štats ir nokomplektēts absolūti uz 100%. Pieņemu darbā pēdējo cilvēku 30. augustā, līdz ar to gan pedagogu kolektīvs, gan atbalsta komanda, gan tehniskais personāls ir nodrošināts.
Tomēr dažās citās Liepājas skolās joprojām ir neaizpildīts skolotāja vakants. Piemēram, 8. Skolā trūkstot 5 skolotāja, ziņo Liepājas izglītības pārvalde. Tas liekot skolotājiem apvienot maiņas vairākās skolās, lai aizpildītu trūkstošās vietas. Pedagogu trūkums jūtams arī bērndārzos. Šī akūtā problēma arī jau ir jāsaka veidojusies vairāk gadu garumā, bet tur pozitīvi ir aizsākušās sarunas jau arī ar Liepājas universitāti, kā šo situāciju uzlabot un tālāk jau piesaistot arī Latvijas mūzikas akadēmiju. Tas nozīmē skolotājiem uzņemties lielākas slodzes, lielāku atbildību, lielāku mobilitāti pilsētas ietvarā, tātad skolotājs, matemātikas skolotājs strādājošs, nepiesaucot konkrētu skolu vienā skolā, viņš ir arī gatavs apvienot un iztrūkstošos stundas paņemt arī citā skolā. Šodien Liepājā skolas gaitas uzsāk 770 pirmklasnieki. Visvairāk pirmklasnieku mācīsies draudzīgi aicinājumu Liepājas pilsētas 5. Vidusskolā, Ezerkrasta sākumskolā un Jāņa Čakste 10. Vidusskolā. Liepājas izglītības pārvalde apzinājusi skolām nepieciešamos mācību līdzekļus un sadarbībā ar pašvaldību tiekot plānot programmu to iegādei. Anna Undara, Justs Kurvins, Dāvids Birulis, TV Kurzeme. Tikmēr šodien Rēzeknes pašvaldības domes ārkārtas sēdē ar 8 deputātu balsīm par, bet 2 opozīcijas deputātiem atturoties un 3 deputātiem nebalsojot, pieņemts lēmums par finanšu stabilizācijas pieteikumu. Plānots, ka Rēzeknes domes priekšsādātājs Bartas Ševičs līdz šī gada 4. septembrim lēmumu par Rēzeknes finanšu stabilizācijas pieteikuma apstiprināšanu nosūtīs finanšu ministram un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministram. Sēdes beigās Bartas Ševičs deputātiem arī paziņoja par sava atalgojuma ziedošanu sociālo pabalstu izmaksu mērķim. Par to viņš iesniedzis arī 2 iesniegumus pašvaldībai. Iesniegumu pašvaldību iesniegumā manu aprēķināto atalgojumu pēc visus nodokļu un nomaksās ziedojumu veidu ieskaitīt pārvaldes sociālais dienas budžetā sociālo pabalstu izmaksu mērķim ziedojumu ieskaitīt pārvaldes ziedojumu un fondā. Šīs izmaiņas iekļautas arī budžeta grozījumos projektā un pārvaldes budžets tiks pakurināts ar atalgojumu summu par laika periodu no 1. augusta šī gada līdz 31. decembrim. Rēzeknes pašvaldība aprēķinājusi vietvaras stabilizācijas izmaksas vairāk nekā 6 miljonu eiro apmērā, līdz ko tiks saņemts finanšu ministra apstiprinošs lēmums par finanšu stabilizācijas procesa uzsākšanu. Rēzeknes pašvaldība sāks darbu pie finanšu stabilizācijas plāna izstrādes. Preļu novadā vakar pēkšņā vētrā stipri sapostītas aptuveni 20 mājas. Gulbenes novadā negaiss postījis mežus. Savukārt Ventspilī aizturēts ļaunprātīgs dedzinātājs. Šie un citi šīs dienas aktuālie notikumi ziņu turpinājumā īsumā. Apvienotais saraksts izplatīs paziņojumu medijiem, kurā uzsver, ka neatbalstīs nestabilu valsts drošību un starptautisko reputāciju vājinošu valdību ar būtisku Aivara Lemberga ietekmi. Savukārt premjera amata kandidāti paziņojas, ka pie nākamās valdības veidošanas pirmdien turpinās strādāt jaunā vienotība, zaļo un zemnieku savienība un progresīvie. Preļu novadā vakar pēkšņā vētrā stipri sapostītas aptuveni 20 mājas. Cilvēki nav cietuši. 4 minūšu laikā noteiktā joslā novadam gājis pāri vētra un šai joslā nav mājas, kas nebūtu bojāts, norāda pašvaldībā. Jaunciemā, kur ir tā saucamās Līvānu mājas, stipri bojāts ap 10 mājām. Apmēram tikpat ir arī Jaunaglonā. Ir mājas, kurām jumti norauti pilnībā, ir tādas, kuras cietušas daļēji. Vētras joslā bijis arī kempings, kas tagad pilnībā izpostīts. Negaisā, kas naktī no 30. augusta uz 31. augustu skāra Gulbenes novadu, nolaužot un izgāžot kokus, nodrīti postījumi vismaz 18 tūkstošu kubikmetru koksnes. Kopumā Austrumvidzemes reģiona teritorijā postījumi kokiem ir vismaz 20 tūkstošu kubikmetru apjomā, taču Gulbenes novadā postījumi ir visvairāk. Būtiskākie postījumi ir mežos starp Tirzas tiltu uz Gulbenes šosejas un apdzīvotu vietu Ozolkalns. Valsts policija aizvadītajā naktī Ventspilī aizturēja vīrieti, kurš tiek turēts aizdomās par ļaunprātīgu dedzināšanu. Ap pusnakti policijā tika saņemta informācija, ka Ventspilī kādā daudzdzīvokļu mājā deg dzīvokļa ārdurvis. Savukārt no rīta pēc 4:00 saņemts izsaukums uz to pašu īpašumu, kur kādā dzīvoklī dega gulta. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki pamanīja aizdomīgu vīrieti, kuru policija aizturēja. Vīrietis savu vainu izdarītajā atzīst.
Šodien Latvijā darbību sāk Latvijas futbola federācijas un Starptautiskās futbola federāciju asociācijas piedāvātā programma Futbols skolām, kas tās pirmajā gadā ar ekipējumu un izglītošanās atbalstu palīdzēs 50 vispār izglītojošajām skolām, sasniedzot vairāk nekā 30 tūkstošus bērnu. Šīs programmas ieviešanu vada FIFA un UNESCO ar mērķi sniegt ieguldījumu aptuveni 700 miljonu bērnu izglītībā, attīstībā un iespēju nodrošināšanā. Pirmdien, 4. septembrī, stāsies spēkā vilcienu kustības rudens grafiks. Rudens grafikā atcelti vasaras sezonai atbilstošie elektrovilcienu papildu reisi pie jūras virzienos, kā arī mainīta atsevišķu vilcienu norīkošana brīvdienās un darbdienās maršrutos Rīga-Carnikava un Rīga-Dubulti. No svētdienas 3. septembra ir atjaunota vilcienu satiksme svētdienās no Līvāniem uz Rīgu. Kopš augusta ir atjaunota ikdienas vilcienu satiksme starp Liepāju un Rīgu, pagarinot reisus maršrutā Rīga Dobele līdz Liepājai. Ziņu turpinājumā stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Talsu novada Pedvāles mākslas parkā atgriezies tēlnieku simpozijas. Tikmēr pētnieki Liepājā diskutē, vai šī pilsēta uzskatāma par kurortu pilsētu. Piedāvājām redzējumu, kā atgriezties pie senām kafejnīcām tajās vietās, kur tās ir bijušas, kā radīt jaunas vietas, kur varētu pulcēties varbūt internacionāla publika. Vai Liepāja uzskatāma par kurortu pilsētu? Šo jautājumu augustā pētīja un par to diskutēja valsts pētījumu programmas Letonika projekta Ideum vasaras skolas dalībnieki. Viņu vidū bija vairāku Latvijas augstskolas studenti un pasniedzēji, arī arhitekti, būvnieki un dažu citu jomu speciālisti. Projekta vadītāji uzsver, ka iegums ir gan Liepājas domas vadībai, sagatavotās rekomendācijas pilsētas attīstībai, gan idejas par turpmākajiem pētniecības projektiem. Un vairāk stāsta TV Kurzem kolēģi. Šie ir kadri no projekta Ideum, identitāšu ainā uz vēsturu, kultūru un vide vasaras skolas dalībnieku Liepājā radītās performances Vanna plus Dūņas. Izpētot pilsētas piedāvājumu, tomēr secināts, ka pagaidām Liepāja vēl nevar uzskatīt par kurortu pilsētu, jo nav pašas kurorta iestādes. Es jūtu lielu entuziasmu par to vannu māju, jeb tā saukto peldu māju. Man šķiet, ka tas būtu brīnišķīgs objekts, kas pievilinātu daudzus gan vietējos, gan arī turistus. Un tāds arī, tā ir tāda arhitektūras pērle, varētu teikt. Un man liekas, ka tur ir liels potenciāls. Vasaras skolas dalībnieki veikuši gan turisti, gan liepājnieki aptaujas mēģinot noskaidrot cilvēku vēlmes, vajadzības saistībā ar atpūtas iespējām un tai nepieciešamo infrastruktūru. Liepājnieki gaida turistus, bet viņi, un viņi priecājas par viņiem, bet viņi arī labprāt vēlētos iespējams kopā ar pašvaldību risināt jautājumus par to, ka lai viņi nejustos dažreiz izspiesti vai atstumti, vai ka ir kādi pakalpojumi, kas ir pieejami tikai ārvalstu viesiem vai vispār viesiem, bet vietējiem iedzīvotājiem no, piemēram, no jaunliepājas viņi nav pieejami. Lai tiktu labiekārtotā vīde un pilsētas pieejamība arī dzen ārpus šī centra. Liepājai vēsturiski ir sava noteikta identitāte, ir tāda īpaša vietas sajūta. Un pateicoties varām un naudai, mēs ļoti bieži to identitāti esam lauzuši, mainījuši, visādā veidā arī izkropļojuši. Un šobrīd nu, tās labākās aktivitātes Liepājas kultūras un kurortu dzīvē ir tieši tās, kurās mēs mēģinām atgriezties pie savām identitātes saknēm. Un tieši tāpēc mēs piedāvājām redzējumu, kā atgriezties pie senām kafejnīcām tajās vietās, kur tās ir bijušas, kā radīt jaunas vietas, kur varētu pulcēties varbūt internacionāla publika. Vasaras skolas dalībnieku diskusijā arī izskanēja, ka Liepājā daudz vietu joprojām trūks tik elementāru lietu kā publiskās tolets un atkartumu kastas. Ja pilsēta vēlas attīstīt kurortoloģiju, vēl daudz, kas esot jāpaveic. Visus aptaujās un diskusijās izskanējušos viedokļus vasaras skolas dalībnieku plāno apkopot un rekomendāciju veidā iesniegt pilsētas vadībai. Ines Ķester, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Tēlnieku simpozijas Pedvālē nav nekāds jaunums, taču nu tie atgriezušies pēc vairāku gadu pārtraukuma. Lai radītu, parādītu citiem, ko no akmens var izveidot, kāds domu gājiens ir māksliniekiem no dažādām valstīm un turpinātu veidot mākslas parka stāstu. Un plašāk turpina Sanita Liepiņa.
Mākslinieka darbs ir vientuļš un ļoti individuāls, kad ikdienā apstājas instrumenti, ir klusums. Taču mēnesi ilgā simpozijā Pedvālē telniekiem bija iespēja izbaudīt, ka klusums nav ne brīdi. Četri starptautiski mākslinieki atzīst, ka pašas skulptūras simpozijā ir otršķirīgas. Simpozijas ir cilvēcības skola, sanāk kopā dažādi cilvēki, katrs no citas valsts, katram sava reliģija un skatījums uz pasauli, taču ir iespējams kopā sarunāties. Tas simpozijā ir galvenais. Simpozija organizators, telnieks Ojārs Feldbergs, saviem kolēģiem devis brīvību tēmu izvēlē, un nosacījums bijis tikai viens. Darbam jābūt personiskam. Zviedru mākslinieks apspēlē dabas tēmu un pašas Pedvāles stāstu, ka savulaik šeit bijis varžu pilns, bet nu neviena. Un šī ir vardes atriebība. Šis ir cilvēks, bet šī varde, manuprāt. Jo vienmēr, kad veidoju mākslas darbu, tajā ir vieta interpretācijai. Šis ir mans stāsts, bet skulptūra varbūt izdzīvos tūkstošiem gadu. Un tad katram skatītājam būs sava ideja. Un pilnīgi katrs stāsts ir pareizs. Bet latviešu mākslinieks Kristaps Andersons veido pašeksistenciālu darbu. Man šobrīd ļoti tuvi ir tā kā ūdens tēma, kuģi un tādas lietas. Un tad viņā simbolistiski atveidosies tāds tēlēns kuģis, bet viņš nevis peldēs pa pļavu, bet pa debesīm otrādāk. Bet viņš vairāk ir tieši domāts tam, lai pievērst uzmanību momentam dzīvē, kurā tu esi. Telnieki no Zviedrijas, Japānas, Lietuvas un Latvijas darba sāk augusta sākumā, un nu tas noslēdzies. Četras nedēļas ir intensīvas, taču mākslinieki tam bijuši gatavi. Es esmu profesionāls tēlnieks un vienmēr domāju, kā izmantoju savu laiku, tāpēc 3-4 nedēļas skulptūras radīšanai ir pietiekami. Man ir 75 gadi, un ja es par daudz strādāšu, es taču nomiršu. Latvijas laukakmeņi, kas pārtapuši skulptūrās, paliks Pedvāles mākslas parkā un bagātinās ainavu. Pašlaik viņi īslaicīgi atrodas tajās vietās, no kur viņi ir izvietoti, bet katram tiks piemērota vieta, izveidot postaments, pamats iebetonēts, ja, nu, lai viņi turpinātu dzīvi jau šeit Pedvālē. Šobrīd Pedvāles mākslas parka kolekcijā ir jau ap 200 darbu, bet šovasar ar kultūras ministrijas atbalstu izdevies to papildināt vēl ar 4 Latvijas telnieku darbiem, kas parāda, cik akmens var būt dažāds. Un arī pats augusts Pedvālē bijis ļoti ražīgs, jo mēnesi ir Latvijā un Talsu novadā sasmelto iedvesmu, kas pārtapusi mākslas darbos noslēguši arī vairāki starptautiski rezidenti. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni. Sācies pirmais rudens mēnesis, bet dobēs blakus gladiolām un dālijām vēl zied vasaras puķes. Kurzemes pusē Ventspilī pilsētas parki un dārzi šovasar saņēmuši vairākus skaistus ziedu audzētāju dāvinājumus. Ventspils novada stādaudzētāji pilsētas centrā iekārtojuši pat veselu rožu dobi salriet krāsās, bet kolekcionārs Ilmārs Zirnis vēlējies pilsētai uzdāvināt īpašu hortenziju eksemplāru. Un par krāšņajām dāvanām vairāk sižetā. Ventspilsēta dēvēt par ziedu galvaspilsētu, jo pašvaldības komunālie dienesti ik gadu parkos un pilsētas puķu dobēs investē prāvas naudas summas. Vasarā dobēs tiek iestādīt vairāk kā 100 000 stādu un savu vietu ielās atrod vairāk kā 170 puķu trauki un ziedu piramīdas. Šogad vairāk Latvijas stādaudzētāji vēlējušies Ventspils publiskos dārzus papildināt arī ar savas personīgās kolekcijas retumiem. Augustā saņemts dāvinājums no hortenzija audzētāja Ilmāra Zirņa. Tie ir ļoti pieklājīgi koki, jā, dižkoki tie ir. Gandrīz 20 gadu viņi ir auguši pie mums dārzā. Viņš labi aug, jā, bet viņš ir jūs tik piekrītat, ka pietiekoši krāšņas ir salīdzinoši viegli audzējams, nav tur nekādas slimības. Nekas tur tāds ļoti īpaši nav vajadzīgs. Divas lielas iespaidīgas hortenzijas, skarainās hortenzijas ar nosaukumu Vanilla Fraise. Šīs hortenzijas ir lieli augi. Kā viņi iedzīvojas Ventspilī? Šī vasara bija izaicinājums daļ sausuma sākumā un tagad daļ lielā lietas daudzuma. Vēl viens šīs vasaras dāvinājums Ventspils pilsētai ir rozes dzirnavu laukumā. Ziru pagasta rožu audzētāji pašā pilsētas centrā vēlējušies izveidot kolekciju izmeklētā tonalitātē.
īpašība ir tāda, ka viņas ir neordināras, ne tādas, kā mēs esam pieredzuši redzēt savos vai kaimiņu dārzos. Un tas ir arī pašas Natālijas mīļākās rozes, un arī krāsu gamma mums šeit bija izvēlēta tādā kā saulrieta tonalitātē. Kopskaitā vairāk kā 280 stādu mums šeit ir. Natālijas rozes ir stādaudzētā Ventspils novadā. Siltumnīca aug vairāki 10 000 rožu stādu, un Natālija nolēmusi īpašākās no tām uzdāvināt savai pilsētē. Tā vispār bija ļoti spontāna doma. Tas bija tā, kad es strādāju savā siltumnīcā, darbojos ar rozēm, man skan radiofonā, un tur stāsts bija par to, ka rozes ir tukumā, siguldā, un tad es tā aizdomājos, bet Ventspilī. Man gribējās nodot nevis to klasisko sarkano rožu dobi, vai tur balts sarkans, bet dažādību, lai cilvēki apsēžās un papriecējās par katru ziediņu, par to, cik roze var būt dažāda, cik viņa var būt dažādās krāsās, smaržās formās, nu tā tālāk. Ventspils ir arī viena no tām 7 pilsētām, kas saņēmusi dāvanā rododendru ar nosaukumu Dziesmu svētki. Tā ir jauna rododendru šķirne, kas nosaukta par godu Dziesmu svētku 150. Gadadienai. Ar šādu nosaukumu rododendrs reģistrēts arī starptautiskajā rododendru šķirņu reģistrā. Šis ir vēl viens pienācējs Ventspils pilsētas apstādījumiem, kas ir rododendrs. Šis arī ir veltījums par godu mūsu dziesmu svētkiem. Arī tajā pašā nosaukumā ir šķirne radusies dziesmu svētki. Krāsa viņam būs oranža, un šobrīd viņš varbūt ir tāds nedaudz skumīgāks, jo viņam vēl joprojām ir stresa brīdis no pārstādīšanas. Šobrīd stādaudzētavā babīte lolotais rododendrs tiek pavairots, lai pēc iespējas vairāk dārzos nākotnē augtu dziesmu svētku rododendrs. Tas ir ar lieliem košu oranžiem ziediem, kas plaukst no jauna visu vasaru un esot ļoti izturīgs pret slimībām. Dziesmu svētku rododendras aug arī Valmierā, Liepājā, Daugavpilī, Rēzeknē, Liepājā un, protams, arī Rīgā. Pēc apmēram 2 nedēļām Ventspils parkos un arī visas Latvijas ziedu audzētāju dārzos tiks uzsākta pavasara sīpolpuķu stādīšana, lai sagatavotos jau nākamā gada pavasarim. Gonda Porniece, Edgars Fjodorovs, RTV. Un visbeidzot ziņu noslēgumā vēl arī sensacionāla ziņa sporta pasaulē. Latvijas vīriešu basketbola izlase šodien Džakartā pasaules kausa fināla turnīra 2. Posma 1. Spēlē. Spraigā cīņā uzvarēja pašreizējo čempioni Spāniju un turpinās cīņu par vietu ceturdaļfinālā. Latvijas basketbolisti uzvarēja ar rezultātu 74-69. Latvijas basketbolisti pēdējo reizi mačā vadības grožus pārņēma nepilnas 3 minūtes pirms pamatlaika beigām, kad talmetienu realizēja Dāvis Bertāns. Tieši viņš ar 16 punktiem bija rezultatīvākais Latvijas izlasē, bet svētdien Latvijas izlase tiksies ar Brazīliju. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Šīs bija RTV ziņas 9. Latvijas notikumi arī internetā rtv.lv. Turpinājumā vēl laika prognoze, bet uzreiz pēc tam RTV raidījums ar kājām pa mājām. Lai patīkamas brīvdienas un uztikšanos! Jaunas brilles? Redzi, jūties, izskaties labāk kopā ar Optikas centrs. Ieskaties optikascentrs.lv. Naktī vairāk nokrīšņu un lietus, mākoņi būs Latgalē un Sēlijā, lietus prognozēts Rēzeknes, Līvāna un Jēkabpils apkārtnē, lietus gaidāms arī vietām Kurzemē, pārsvarā jūras piekrastēm, Liepājas, Ventspils, Kolkas un Talsu apkārtnē, citviet debesis mākoņainas bez nokrišņiem, gaisa temperatūra 14-17 grādi. 1. septembra rītā daudzviet Kurzemē un valsts centrālajā daļā laiks būs daļai mākoņains un saulains, citviet laiks apmācies, taču dažbrīd var uzspīdēt saule. Pēcpusdienā lietus iespējams valsts centrālajā daļā un dažviet dienvidu Kurzemē, gaisa temperatūra dienā 16-19 grādi, vakarpusē daudzviet valstī uzspīdēs saule. Naktī uz sestdienu daudz vietu valsts centrālajā daļā un Kurzemē līs, citur laiks sauss, bet debesis mākoņainas, gaisa temperatūra 13-16 grādi. Sestdien lietus mākoņi joprojām skars valsts centrālo daļu, nedaudz arī Latgali un Vidzemi. Dienā debesis mākoņainas, dažbrīd caur tiem var izlausties kāds saulestars.
Gaisa iesils 1 līdz 16-19 grādiem, dienvidu Latgalē līdz plus 20. Nakts uz svētdienu daudz viet paies ar salīdzinoši skaidrām debesīm, izņemot Kurzemi, tur prognozēts lietus. Gaisa temperatūra naktī 12-14 grādi, piekrastē līdz plus 17. Svētdien līs daudz viet visā Latvijā un gaisa temperatūra 17-20 grādu robežās. Arī nākamās nedēļas sākums iezīmējas ar nokrišņiem daudz viet Latvijā, bet dienās nekļūs siltāks par plus 20 grādiem. Jaunas brilles? Redzi, jūties, izskaties labāk kopā ar Optikas centrs. Ieskaties optikascentrs.lv